Re, viss ēters ir te! Jēkabpilī un daļā Rēzeknes plāno nākamnedēļ pakāpeniski pieslēgt pie apkures daudzdzīvokļu namus. Atsevišķās ēkās Latvijas lielākajās pilsētās radiatori kopš vasaras pārtraukuma atsākuši sildīt jau šonedēļ. Lai gan daļa iedzīvotāji baidās no lielām summām, rēķinos ir daudzdzīvokļu nama iemītnieki, kuri gatavi maksāt, taču pakalpojumu nevar saņemt. Turpina Dinija Jemeļjānova. Plus 8 grādi virs Celsija vidēji 3 diennaktis pēc kārtas ir temperatūras atzīme, pēc kuras vadās daudzas pašvaldības, lemjot, kad atsākta apkuras sezonu. Nākamdēļ tiek prognozētas vēsākas naktis, un lai gan šogad jātaupa, iedzīvotāji Latvijas lielākajās pilsētās sāk interesēties par to, vai apkuri tieši viņu daudzdzīvokļu namam vai konkrētam dzīvoklim var pieslēgt jau tagad. Neviens nezina, kā tas būs rēķins, bet tāda augstuma arī ir. Pagrūti. Mitrums liels un man liekas, šodien pat ārā ir labāk nekā dzīvoklī. Man pagaidām ir okei. Rēķins baida. Labākais pasaules šonakā maksāšu valnzim cik. 19 grādi. Suņuki ģērbiem, lai sunim nebūtu augsti, jā, jo drēb. Paši sildamies arī kaut kā ar siltām drēbēm, ar zeķiem. Bet pagaidām iedzīvotāji nav izteikuši tādu vēlmi. Vēl nav bijuši zvanu un prasīja, jo es esmu mājas vecākā un man vienmēr zvana un saka, nu kā augsti. Mums daudz ir arī bērniņu mājās, bet pagaidām nav zvanījuši. Pašu savu, piemēram, apkuri taisam nenormāli, jā. Visas veikalos, tur, piemēram, kuras trubas, visi jau izpērk visu. Savu apkuri taisa. Laikam lētāks variants. Mums vecīši dzīvo mājā, šķiet, ka vajag pieslēgties apkurei. Bet ko salta? Man mazi bērni, esmu gatavs maksāt. Šādu iespēju izmantojušas jau 7 daudzdzīvokļu mājas Daugavpilī. Pa vienai mājai pieslēgta Valmierā, Rēzeknē, apmēram 5 daudzdzīvokļu māju vecākie par laicīgu pieslēgšanos apkurē interesējušies Jelgavā. Piekrastes pilsētās prognozē, ka interese radīsies septembra beigās, krietni vēlāk nekā valsts iekšzemē. Savukārt Jēkabpilī nav pārvaldē pieņemts lēmums no nākamās otrdienas pakāpeniski sāk pieslēgt visas daudzdzīvokļu mājas. Līdzīgi plāni ir Rēzeknē, tiesa ne visā pilsētas teritorijā. Rēzeknes centra rajonā, kur kopš maija nav siltā ūdens, dzīvokļu īpašnieki, pat ja gribētu, līdz 1. Oktobrim pie apkures pieslēgties nevar. Tas tāpēc, ka Rēzeknes siltumtīkli siltumpadevi centra mikrorajonam plāno atjaunot no 1. Oktobra. Rēzeknes namsaimniekā skaidro, ka daudzi pieslēguši boilerus, bet uzskaiti, cik tieši neviens neveic. Uzliekot boileri un palielinot elektrības jaudu, tas būtu jāsaskaņo ar apsaimniekotāju, bet Rēzeknē to izdarījušas vien 2 personas. Saskārāmies vasaras periodā ar to, ka bija izdeguši daudzi stāvvadi, cilvēkiem beidzās elektrība ne tikai vienā dzīvoklī, bet visā kāpņu telpā. Turklāt šādas situācijas rada arī drošības riskus. Vienlaikus Rēzeknē plāno samazināt siltā ūdens temperatūru nakts un dienas vidusstundās. Līdzīgi tas jau kopš pagājušās ziemas darīts Daugavpilī. Interesi agrāk pieslēgties apkurai parasti izrāda arī bērnu dārzos, pansionātos, taču rēķinus par apkuri tur būs jāmaksā pašvaldībām. Plāni, kā šogad taupīt, vēl top. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.